Visus svētkus valsts policija pārbaudas uz ceļiem veic pastiprinātā režīmā. Vienā no šādām vietām šodien atrodamies arī mēs, proti virzienā uz Salaspili, un no tās tiek apturēti pilnīgi visi transporta līdzekļi. Vieglās automašīnas, minibusi, kravas auto un pasažieru autobusi. Ir vai nav lietots alkohols, uzrāda izelpa. Labrīt, policija, alkohol pārbaudas, kūtas būs šī virzienā. Es nesvinēju, man nebija laika, strādāju. Ko domājat par šīm pārbaudēm šodien? Nu jāpārbaudā. Vajag, cilvēki dzer, grib atpūsties pēc tam. Mēs no Rīgas. Ko domājat par pārbaudēm šīm? Vajadzīga, jā. Automašīnas aptur citu pēc citas rindām. Kopā tie ir vairāk simtu spēkratu, un vairumam policisti saka paldies. Paldies. Jautu dienu, visu labu. Un ļauj doties tālāk. Godīgi, jā. Nav jums nekā? Nē. No kurienes tad braucat? No Mārpes. Tur jūs bijāt kā ciemos? Jā? Ciemos bijām, jā. Ko jūs domājat par šīm visām pārbaudēm? Vajag, noteikti vajag. Es braucu no Salaspils, pakaļ tagad dēlam. Es svinējām pie brāļa Rīgā mājas gaisotnē. Godīgs? Godīgs svinējām. Ko domājat par šīm pārbaudēm? Ļoti labi. Es skatos, kad ir maza mašīna, kas stāv malā attiecīgi. Es saprotu, ka visi braucēji ir arī godīgi svinējuši vai arī ir izgulējuši. Jā. Te patām braucam no Salaspils, te pat dzīvojam, pakaļ bija atbraucis. Ko jūs domājat par šīm pārbaudēm pēc svētkiem? Ļoti labi. Tā vajag. Kāpēc svarīgi noķert tos, kas nav godīgi? Lai neizraisa avārijas, lai necieš nevainīgi cilvēki. Šajā reidā alkohola koncentrācija izelpā alkometrs uzrāda diviem autovadītājiem. Vienam šoferim 0,69 promiles, otram 0,62. Ar to pietiek, lai ierosinātu administratīvo lietvedību un kādu laiku paliktu bez autovadītāja apliecības jeb tiesībām. Šodien gribējās domāt, ka visi vadītāji būs atbildīgi, bet, diemžēl, pats pirmais jau mēs apstājāmies, tikko pirmā mašīna tika apturēta un jau bija viens vadītājs reibumā. Ilgi nebija jāgaida, kad atbrauca otrs vadītājs reibumā arī un bez vadītāja apliecības. Kurš iespējams savas, pirms jaunā gada jau iznāks ārā, bet divas dienas būs jāpavada izolatorā. Turklāt BMW vadītājam blakus sēdēja dzīvesbiedre, kurai bija derīga vadītāja apliecība un kura pati nebija alkohola reibumā. Taču bija atļāvusi pie stūras sēsties iereibušajiem dzīvesbiedram. Tā kā līdzcilvēkiem būtu jāpadomā par to, ka cilvēks, kas brauc pie stūras, tu apzinies, ka viņš ir reibumā, bet pieļauj to. Nezinu, iespējams, tā ir pārdrošība. Varbūt daudz arī tādi ir, kas iepriekšējā dienā lietojuši un no rīta pamostās, iespējams, domā, ka viss ir kārtībā, bet nemaz tik kārtībā nav. Varbūt iepriekšējā vakarā tas alkohols bija pa daudz. Reidus jeb pastiprinātas pārbaudes, kur aptur katru auto uz ceļa, valsts policija turpinās veikt līdz pat 2. janvārim ieskaitot. Tātad vēl nedēļu. Vita Onstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Kurš?